Ja šobrīd steidzies, tad uz mirkli atvēl cēlpu. Ja esi ar atvērtām acīm, vērtās ciet. Ja domā, tad nedomā. Ja satraucies, nomierinies. Jo stāstu sadzirdēt var teju katrs, bet to piedzīvot. Tikai tie, kas brīvi no visa seko teicēju balsī un dodas turp, kur tā ved. Un ceļš būs tāls, jo sniedzas uz vietu, kurā bijis tikai retais no mums, uz zemi ar ozoliem. Kaut kur tālu, tālu skalojas jūra. Gadsimtiem seni viļņi katru dienu dzimst no jauna un viens aiz otra dodas krist ceļos jūrmalas kāpu un akmeņu priekšā. Vai tā ir lūkšana, cieņpilns žests, vai mūžīgs ūdeņu mēģinājums zemi bildināt, to zina tikai viņi paši. Aiz jūras smiltīm un priežu audzēm ir plašs lauks. Cik tālu vien var saskatīt zeļ, plaukst un smaržo. Un pretēji sastingušiem tīreļiem, izskaltušām savannām un mēmiem ledājiem, šis lauks ir dzīvs. Dzīvas ir bites tajā, dzīvi ir savaļi zvēri, tādi paši šķiet esam pat saules stari, tie šaudās no vienas rases lāses uz otru, kā nevarot atrast to īsto, to saldāko. Dzīvajā laukā aug dzīvi ozoli. Desmitiem, simtiem, tūkstošiem šī zeme ir liela, vai atceries? Vienpaši, nerunīgi, ar pieklājīgu distanci viens no otra, bet kā jau vienmēr, acīm neredzams ir acīm redzamais, lai gan mūžu nepavada sadevušies zarainajās rokās, tie ir vienotāki par visiem, ko līdz šim esi saticis. Tie vienoti savā izcelsmē, jo to saknes ir savijušās zemē, no kuras tie nāk, vienoti savā nākotnē, jo to zīles neatkarīgi no virziena, kurā izvēlas aizripot, galu galā kļūst par tādiem pašiem ozoliem. Un pats galvenais, tie ir vienoti savā garā, kas netverams, bet tajā pašā laikā tik skaidri saprotams, kā diškoka ēna sniedz patvērumu, dejo ap miesu un saskars pārklājas saplūst uz īsu brīdi ikdienā, uz garāku īpašās reizēs, salgriežos piemiņas mirkļos un zīmīgos svētkos. Tikai retais no mums ir bijis šajā zemē, jo ikdienā steidzamies, par daudz domājam, satraucamies. Tā acīm redzamais joprojām paliek neredzams. Neredzami viļņi apskalo neredzamas kāpas, neredzams laugs dod mājas neredzamai dzīvībai un neredzama balss aicina, bet paliek bez atbildes. Nesteidzies. Atvelc elpu, aizver acis un dodies turp, kur mūsu saknes savijušās, kur mūsu zīles mūs pašus turpinās, kur ēnas sniedz patvērumu un kur saplūst vienotā garā, gan ikdienā, gan īpašās reizēs. Dodies uz zemi, kur esi viens no ozoliem, uz zemi, kur esi Latvija. Lai 2017. Gads ved turp, kur vēl nav būts, un dod to, kas vēl nav gūts. Priecīgus un laimīgus šo svētkus vēl Latvijas valsts simtgades birojs.